Valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme uz otro termiņu vidvadītājas postenī netiks virzīta. Tā lēmusi valdība pēc tam, kad Jaunzeme pati informējas finanšu ministru, ka pēc amata termiņa beigām nākamā gada februārī darba attiecības vēlas izbeigt. Jaunzeme valsts ieņēmuma dienestu sāka vadīt pirms nepilniem 5 gadiem, un viņas vadībā dienests piedzīvojis vairāk skratīšanas aizdomās par kukuļošanu. Ģenerāldirektore pati publiski paudusi, ka to sekmējusi viņas nulles tolerance pret korupcija, bet citās domās bija tā laika finanšu ministrs Jānis Rēris. Abu attiecības ilgstoši bijušas saspīlētas, risinātas arī tiesas ceļā. Konflikta kulminācija bija pirms gada, kad neilga pirms Saeimas vēlēšanām Rēris pret Jaunzemi rosināja disciplināru lietu un viņu amatu atstādināja. Ministra posteni pārņemot Arvila Mašrādinam Jaunzemi amatu atguva, bet publiskā politiķu kritika jau tad ļāva noprast, ka otrais vid ģenerāldirektors krēslā viņa nesēdīsies.